Labdien! Mani sauc Jānis Kudiņš. Jau 14 gadus par savu darba vietu saucu Daugavpils Universitāti. Daugavpils Universitātē Jānis Kudiņš atbild ne tikai par attīstības jautājumiem, bet ir arī senāta deleģētais augstskolas padomes loceklis. Iepriekš viņš ir bijis Daugavpils novada domes deputāts, universitātes studentu padomes priekšsēdētājs, Daugavpils lidostas valdes loceklis. Pirms gada viņš nonāca Daugavpils reģionālās slimnīcas padomes priekšsēdētāja amatā. Savukārt, kandidējot Saeimas vēlēšanās no apvienotā saraksta, viņš spēja no 10. vietas Latgales sarakstā pacelties uz 5., tomēr parlamentā netika. Kā Kudiņš vēlēšanu sarakstā nonāca, īsti neatminoties Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns, kurš gan noteikti zinot, ka reģiona apvienības biedrs Kudiņš neesot. Zinošāks ir Latgales saraksta līderis Juris Viļums. Faktiski viņš ir Daugavpils novada partijas biedrs. Bet mums bija uz Saeimas vēlēšanām sadarbība gan ar viņu, gan ar vēl dažiem cilvēkiem tieši tajā pusē, individuāli. Līdz ar to viņš startēja mūsu sarakstā, viņš parakstīja mūsu programmu un viņš, kā saka, apliecināja sadarbību. Šobrīd, kas tur notiek Daugavpils Universitātē, man nekādas informācijas nav. Ceturtdienā augstskolā notika tas, ka pirmo reizi kopš otrdienas aizturēšanas un pabūšanas izolatorā savā kabinetā Daugavpils Universitātes vecā korpusa otrajā stāvā atgriezās Kudiņš. Viņam piemērotais liegums pieņemt lēmumus saistībā ar Eiropas Savienības fonda projektiem netraucēšot pildīt pārējos pienākumus augstskolā. Telefonu sarunā de facto pauda Kudiņš, kur savu vainu krāpšanā kategoriski noraida. Kudiņš vadīja divus ESF līdzfinansētus projektus, kas ilga no 2018. Līdz pagājušajam gadam. Tie bija saistīti ar Daugavpils Universitātes akadēmiskā personāla, profesionālas kompetences un kapacitātes stiprināšanu. Galvenokārt ar dažādu mācību palīdzību. Angļu valodu, līderības spējas, digitālās prasmes un cīņu ar izdegšanu universitātes pasniedzējiem apgūt palīdzēja SIA LR Pro. 2019. Gada dibinātās firmas mājaslapa ir ļoti vispārīga. Tajā nav pieminēts neviens konkrēts klients vai pasākums, ievietotās atsauksmes šķiet izdomātas, bet bildes paņemtas no attēlu bankas. Ir gan arī dažas ļoti konkrētas lietas. Apgalvojums par vairāk nekā 1400 apmierinātu klientu, neskapēc 2013. Kā dibināšanas gads, un norādīt adrese, kādā dzīvoklī Rīgā Krišāņa Barona ielas galā. Šī 20 kvadrātmetru dzīvoklīša īpašniece ir Marija Rimvide Mickeviča. Citā viņas dzīvoklī, kas atrodas Daugavpilī 200 metrus no universitātes, bija reģistrēta firmas juridiska adrese uzreiz pēc dibināšanas. Savukārt domēnu LRPRO.lv uz SIA vārdu piereģistrē viņas dēls – Jans Rimvids Mickevičs. Oficiālā firmas īpašniece spriežot pēc sociālās tīklošanās vietnēm, jo ilgāku laiku dzīvo Lielbritānijā. Tā ir Kristīne Drizlionaka, kuras kapitāla daļas LRPRO šonedēļ arestēja valsts policija. Nu, jūs zināt, kas ir īpašnieks, kas ir valdes loceklis, kā, ar ko viņi nodarbojas? Jā, valdes loceklis, es zinu, no līguma slēpšanas puses, jā, Kristīne Drizlionaka, ja es nekļūtos. Bet vai jūs zinājāt, ka šis dzīvoklis ir reģistrēts, tā juridiska adrese ir Marijas Rimvides Mickevičas, divas adreses, kas ir juridiskās, ir Marijas Rimvides Mickevičas piederoši dzīvokļi? Savā ziņā es to nezināju, bet kaut, nu, šajā procesa laikā es uzzināju, bet nu, tas jau nav mans pienākums pārbaudīt juridisko. Jūs to nezinājāt, un teiksim, ka Jans Rimvids Mickevičs ir reģistrējis šīs te firmas mājaslapa domēnu LRPRO.lv, to jūs arī nezinājāt? Nu, man tādas informācijas nebija. Kudiņš un Rimvids Mickevičs ir labi pazīstami vairāk nekā 10 gadus. Abi savulaik bijuši Daugavpils Universitātes studentu padomes vadītāji un dažādus pienākumus universitātē pildīja arī pēc tam. Turklāt Kudiņa Facebook liecina par ciešu draudzību. Vēl nu pat burtiski nedēļu pirms aizturēšanas viņi draugu kompānijā slēpoja alpos. Līdzīgi slēpošanas ceļojumi vai braucieni ar jahtu ir bijuši arī senāk, Rimvids Mickevičs bija arī Kudiņa dzimšanas dienas svinībās. Pirms 2,5 gadiem abi piedalījās arī citā ESF līdzfinansēta projekta ietvaros DU studiju programmai Biznesa un finanšu procesi radītā reklāmas rullītī. Rimvids Mickevičs tajā tika pieteikts kā valdes loceklis uzņēmumā EU Trader, kas esot labi pazīstams un uzticams elektropreču vairumtirgotājs. Tā gan nebija taisnība, jo jau 2019. Gadā uzņēmuma reģistrs pēc vidu uzlikta soda administrīva pārkāpuma lietā, Rimvidu Mickevičs atbrīvoja no amatiem visās kapitāla sabiedrībās, kur viņš bija valdes loceklis vai prokūrists. Savukārt EU Trader tobrīd jau bija stājies spēkā sots par nepamatoti atskaitītu priekšnodokli. Taču kāda īsti tagad ir Rimvida Mickevičs saistība ar SIA LR Pro? Ziniet, kādiem žēl patreiz es tā kā nedrīkst īpaši komentēt šo jautājumu. Tā kā procesa dēļ? Ko lūdzu? Krimināla procesa dēļ šobrīd. Ziniet, uz otro brīdi es saturēšos ar kādiem komentāriem, labi?
Eiropas prokuratūras prokurors Gatis Doniks de facto apstiprināja, ka izmeklēšana lietā notiek par CLR Pro vinētajiem iepirkumiem. Ir arī arestēti nekustamie īpašumi, kā prezumēta noziedzīgā manta, ir uzlikti aresti uzņēmumu banku kontiem un līdzekļiem, un tā skaitā arī jūsu minētajiem uzņēmuma kapitāla daļām. Tikmēr Daugavpils universitātes rektorātā kudiņa aizturēšana un aizdomas par izkrāptiem 100 000 no Eiropas fondiem radīja pamatīgu šoku. Trešdienas vakarā universitātes padome sanāca uz ārkārtas sēdi, lai caurskatītu projektus un domātu, kā rīkoties tālāk. Šodien, starp citu, bija priekšlikums no padomes puses, un es kā rektoru to apstiprināju, ka mans pienākums būtu pieaicināt neatkarīgu auditoru pārbaudi šiem projektiem, lai vēlreiz pārliecinātos, cik atbilstoši visiem administratīviem un nomenklatūras un visiem citiem kritērijiem ir notikusi šī procedūra, un to noteikti vēlreiz varēs pārbaudīt. Zinātņu prorektors un bijušais rektors Arvīds Berševskis, kuram līdz šim nekad nesot bijis pamata apšaubīt kudiņa godaprātu. Par Rimvidu Mickeviču ģimenes saistību ar firmu, kas uzvarējusi vairākus 100 000 vērtos universitātes iepirkumos, neesot zinājis. Vai šāda saikne vienrada fondu projektam riskus, viņam vēl neesot skaidrs. Nē, pirmkārt jau mēs nevaram izsekot mūsu darbinieku draugus un paziņas un visu pārējo. Tas ir, nevaram zināt, kas kuram ir, bet, ja, piemēram, kāds cilvēks ir saistīts ar iepirkumu, ja, viņš apliecina ar savu parakstu, ka viņam nav šajā iepirkumā interešu konflikts. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka iepirkumu komisijā un visur citur tas ir izdarīts, jo tas ir automātiska procedūra, bez kuras nevar notikt šis iepirkums. Barševskis uzskata, ka uzraudzība Eiropas fonda projektos ir ļoti stingra. Gan iekšēji, kur iepirkumu specifikāciju izstrādē tiek piesaistīti eksperti, bet vēlāk tiek vērtēta saņemto pakalpojumu kvalitāte. Gan ārēji, kur likuma ievērošana uzmanē iepirkumu uzraudzības birojas un Centrālā finanšu un līgumu aģentūra. Tikmēr izglītības ministra Anda Čakša par notikumiem Daugavpils universitātē ir sašutusi, jo, piemēram, Kudiņš mācību iestāde nevien atbild par attīstības jautājumiem un vada fondu projektus, bet ir arī no DU puses ieceltais universitātes padomes loceklis. Tā situācija, kas Daugavpils universitātē ir izveidojusies, man liekas, nav pieņemama, ka padome kā uzraudzītājs vienlaikus ir arī rektorāta sastāvā. Manā skatījumā šobrīd tas skaidri pierāda, ka tādā veidā tas nedrīkst strādāt. Padome ir uzraudzības orgāns, un padome nevar uzraudzīt, ja padomes loceklis pats strādā universitātē. Daugavpils universitātes padomi veido 7 cilvēki. Pa 3 izvēles valdību un augstskolas senāts, vienu virza valstu prezidents. Padomes pagaidu priekšsēdētājs ir ministru kabineta izvēlētājs Māris Bozovičs, kurš ceturtdien tika atsaukts uz konsultācijām ministrijā. Ir arī vairāki ētiskas dabas jautājumi par uzticību, un vistuvākajā laikā tad tiks jautājumi izskatīti padomes ārkārtas sēdēs. Pats Kudiņš uz de facto jautājumu par to, vai neplāno no padomes atkāpties, atbildēja izvairīgi. Nākamā kārtējā sēde paredzēta tikai martā, un jebkurā gadījumā senātam, kas viņu amatā iecēla, ir tiesības no tā arī atsaukt.